Esiet sveicināti piekdienā! Šī vakara raidījumā piedāvājam atskatīties uz notikumiem Talsu novadā, politikā un kultūras dzīvē, kā arī atcerēties tos labos darbus un veiksmīgi īstenotos projektus šajā gadā. Politiskajās norisēs 2013. gads Talsu novadā sācies ar būtiskām pārmaiņām. 4 mēnešus pirms pašvaldību vēlēšanām Talsi palika bez priekšsēdētāja. Mēra demisiju rosināja 6 opozīcijas deputāti, kā viena no iemesliem minot situāciju pašvaldības sijā Stendas nami, kur projekta līdzekļi izmantoti saimniecisko izdevumu sekšanai. Lai glābtu uzņēmumu no bankrota, pašvaldībai tajā nāksies ieguldīt vairāk nekā 100 000 latu. Tie klaji meli. Attiecībā uz to, ka es esmu zinājis Stendas namu finansiālo stāvokli pirms 10. janvāra, un es esmu dzirdējis, ka es esmu arī kaut ko piesedzis, tā nav taisnība. Slēgtajā balsojumā par Krotova atbrīvošanu no amata nobalsojuši 9, bet pret 7 deputāti. Viens biļetens atzīts par sabojātu. Domas priekšsēdētājs savā pēdējā uzrunā atkārtoti norādīja, ka kopš ievēlēšanas brīža pienākumus pildījis novada labā ne savu interešu vārdā. Man nav pieliks ne santīmu. Es neesmu izmantojis pašvaldības resursus. Kopš miervalža Krotova demisijas priekšsēdētāja krēsls stāvējis tukšs, taču pēc 2 mēnešiem amatā ievēlēta deputāte Daiga Feldmane. Uzsākot pēdējos metrus līdz 1. jūnijā paredzētajām pašvaldību vēlēšanām, beidzot esot jāpieliek punkts deputātu dalīšanai pēc krāsām. Tas dalījums opozīcija koalīcija, manuprāt, ir izbeidzies. Aizgājis dabīgā nāvē, jo politika, manuprāt, lielā īstā politika, lai paliek saimes līmenī. Mums vairāk ir jārisina tiešām reālie jautājumi, kas skar katru iedzīvotāju. Protams, es apzinos, ka tas nebūs ne viegli, ne vienkārši, bet, nu, kā lai saka, es zinu, uz ko es nāku. Un arī saprotu to, ka tas laiks nav garš, bet tas laiks nav arī tik īsts, lai nedarīt neko. Uzreiz pēc jaunās domas priekšsēdētājas ievēlēšanas tika izsludināta ārkārtas sēde, kurā amatu zaudēja līdzinējies priekšsēdētāja vietnieks Andris Tēcis, kurš pēdējo 1,5 mēnesi vadīja novadu. Pēc pašvaldību vēlēšanām Talsu novada domē ievēlēja jaunu priekšsēdētāju. Ar 17 balsīm par noskaidrojās, ka turpmākos 4 gadus novadu vadīs Aivars Lācerus. Tikpat vienbalsīgi ievēlēja arī viņa vietnieku Normunda Tropiņu. Bet balsojot par otru vietnieci, Sandru Pētersoni, kāds no deputātiem bija arī pret. Aivars Lācerus arī bija vienīgais kandidāts mēra amatam. Viņu izvirzīja partijas biedri no Talsu novada attīstībai, norādot, ka jārespektē vēlētāju izvēle. Un Aivaru Lāceru atbalstīja arī visi 17 deputāti. Es ceru, ka tālāk arī mūsu darbs ritēs bez tādām ļoti lielām ambīcijām, ja, jo, nu, teiksim, šīs sarunas, kas norisinājās kopš vēlēšanām, viņas bija pietiekami nopietnas dažādos līmeņos, un mēs runājam par to, lai kā varētu viss sakārtot un izdarīt tos mērķus, kas novadam ir. Oktobra sākumā Tautsaimniecības komitejas sēdē piedāvāja jaunu novada pārvalžu modeli. Vēlāk domas sēdē to apstiprināja 2 lasījumos. Jaunais pārvalžu modelis nozīmē, ka katrā pagastā būs viens vadītājs un komunālās daļas pārvaldība būs pārvalžu vadītājs. Šobrīd, lai realizētu pašvaldību savas funkcijas, nu, pirmais jau ir iedzīvotājs. Un tā kā piedzīvotājiem, kad pārvaldniekam būtu jābūt uz vietas, kad viņam ir jāatbild gan par cilvēkiem visiem, nu, īpaši par cilvēkiem no dzimšanas līdz miršanai, tā kā tas būtu iegūms, kad viņš būtu uz vietas un izcināšu šīs problēmas, kuras ir ļoti daudz šobrīd, gan sociālās, gan komunālās. Arī Talsu pilsētai būs pārvaldes vadītājs, kas līdz šim nebija. Jaunais pārvalžu modelis stāsies spēkā no nākamā gada janvāra. Šogad Talsi uzņēma vairākus ciemiņus no dažādām valstīm. Daudzi mākslinieckie kolektīvi gatavojās dziesmu un deju svētkiem, un tajos Talsu pūtēja orķestris guva panākumus. Šogad Talsos notikuši arī vērienīgi Talsu tautas nama un saules kalna estrādes rekonstrukcijas darbi. Par visu plašāk turpinājumā.
Talsu tautas nama korpusā jau pērn tika veikti veco būvkonstrukciju un novecojušo inženieru komunikāciju demontāžas darbi. Nams ir ieguvis jaunu jumtu un atjaunotu fasādi. Tāpat jau veikta inženieru tīkla izbūve iekštelpās un kanalizācijas tīkla izbūve zem ēkas pamatiem. Lai gan darba vēl daudz, pamazām vien telpas ieņem vajadzīgās aprises. Tautas nama zāles sienu krāsas ir atjaunotas pēc tā, kādas tās bijušas pirmskara gados. Jaunums ir tautas nama radošā sēta. Eksploatācijā tika nodota kompleksa radošā sēta otrā kārta, kurā ietilps tautas nams, mūzikas skola, radošās sētas ēka ar amatniecības darbnīcām, mēģinājumu telpām un citām nepieciešamajām palīga telpām. Objekts ir interesants, komanda bija laba. Un darbs visu šo laiku, lai arī bija grūts, bet mēs vienkārši zinām, ka mēs gribam uzcelt labu, skaistu un cilvēkiem funkcionālu ērtu objektu. Tas bija mūsu mērķis. Tuvojoties dziesmu un deju svētkiem, mākslinieckie kolektīvi ieskandināja atjaunoto Sauliskalna estrādi un nevelti cītīgi gatavojās arī Talsu pūtēju orķestrs, jo dziesmu un deju svētku skatēja ieguva godpilno otro vietu. Talsu pūtēju orķestris startēja otrajā grupā, kas ir augstākās grūtības pakāpes, izpildot trīs skaņdarbus. Manuprāt, gāja ļoti labi vismaz. Man likās, ka man viss izdevās, daudz maz kā bija iecerēts. Nezinu, ko par to saka diriģents. Spēlējot vienmēr varēs labāk un labāk, bet ja runā par šodien, es esmu par 90% apmierināts, jo tāpēc, ka tos kriksīši, kas kaut kas varēja būt vēl labāk, tos vienmēr dzird arī, pats dzird priekšā. Bet es esmu ļoti priecīgs, ka katrs nospēlēja, man liekas, vislabāk kā vien var. Bet atgriežoties Talsos, Tiguļkalnā jau otro gadu varēja ieklausīties ārpasaules mūzikā. Šogad klausītāji atzinīgi vērtēja vīru vokālo kvartetu no Gruzijas. Kvartets muzicējot izpildīja garīgu un laikmetīgu rakstura daudzbalsīgus dziedājumus, ievērojot gadsimtiem senas gruzīnu dziedāšanas tradīcijas. Uzstāšanās sākumā viņi veltīja arī dziesmas nesen bojā gājušajiem gruzīnu karavīriem Afganistānā. Lai starp gruzīniem un latviešiem nekad nebūtu nekāda nesaskaņa. Draugi, dzīvosim draudzīgi, jo kas gan var būt labāks par mīlestību un draudzību. Ребята, давайте жить дружно. Что может быть прекраснее любви и дружбы? Gan garīgās, gan laicīgās mūzikas dziedājumi, kas skaņkārtās sasaucās ar Raimonda Tigula jaundarbiem Rīgas saksofonu kvarteta un profesionālā stīgu kvarteta Simfonette Rīga izpildījumā. Brīvdabas sajūtās dalījās arī mūziķu apvienība Ksilem Trio un jauniešu koris Kamēr. Pilsētas svētku laikā Talsos viesojās pārstāvi no Turcijas sadraudzības pilsētas Alānijas. Nu jau 8 gadus Talsu novadam ir visai kārtas inīgi draugi tālajā Turcijā. Pērn mūsu delegācija devās uz Alāniju, lai tur sarīkotu Talsu dienas, bet šogad turku draugi ieradās atbildes vizītē un noorganizēja saulainus svētkus 3 dienu garumā. Pārgriežot sarkano lentu, Talsu novada un Alānijas mēri paver ceļu svētku viesiem uz Turcijas pasauli. Stikla pūtēji, īpašas ūdens ķirbju lampas, austrumu saldumi, īpaši Talsu un Alānijas draudzībai veltīti kalendāri un no zīda kokoniem veidotas piespraudes, ko saņem ik viens. Gan liels, gan mazs svētku dalībnieks. Tajās ciemiņi centušies atainot draudzības starp divām pašvaldībām un kopā savījuši latviešu ozolu un turku ziedus. Klāt, protams, arī zilās atstiņas aizsardzībai. Turku salduma teltī saimnieko Serdals. There is 5 or 6 kinds actually Turkish delight, you know that. It's famous. And shurup we bring that. Like a balsam but without alcohol. Did you prepare a lot? If all Talsi will come to eat, will it be enough? We have to prepare because we are sister city. We have to arrange all perfectly.
Pēc rekonstrukcijas Talsu tautas nams piedzīvo savu pirmo koncertu, un tajā uzstājas pasaules līmeņa mūziķi no Ankaras Nacionālās operas. Arī viņi atzinīgi novērtē gan Talsus, gan koncerta klausītājus. For me the atmosphere is important and it was good. It was friendly people. They were listening, even kids. Jau otro gadu Latvijas pašvaldības savienība rīkoja konkursu Latvijas gada pašvaldība. Talsu novads konkursā piedalījās divās kārtās, kuru laikā žūrija vērtēja pašvaldības darbu dažādās jomās. Un šogad Talsu novads konkursa noslēgumā ieguva nomināciju pašvaldība kultūrai. Šogad pabeigti arī vairāki vērienīgi projekti Talsu novada apkārtējās vides uzlabošanā. Iedzīvotāji arī piedalījās labdarības akcijās un palīdzēja tiem cilvēkiem, kuriem nav iespēja palīdzēt sev. Eņģeļu ekspreses piestāja lielākās un mazākās Latvijas pilsētās, un tieši pirmajā adventē tas piestāja Talsos. 5 gadu pastāvēšanas laikā labdarības akcijā Eņģeļi pār Latviju ir saziedoti teju 2 miljoni latu. Atsaucība ar katru gadu pieaug, un tas ir viens no aizkustinošākajiem tādiem brīžiem, nu, kad tas tā kā kamols pat nedaudz ir kaklā, kad redz, ka tie mazie bērni, kas ir gadu ir krājuši santīmiņu pie santīmiņu, un viņš nenopērk sev to šokolādu, bet viņš atnāk un zina, ka citam bērnam vajag. Talsinieki Eņģeļu ekspreša viesošanās laikā saziedoja vairāk kā 1807 latus, bet jau trešo reizi notika labestības brokastis, kurās šogad iedzīvotāji saziedoja 2500 latus, lai nodotu šos līdzekļus ģimenēm, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām. Lūkšanu brokastis ir aicinājums būt kopā ar reliģiskajiem un sabiedriskajiem pārstāvjiem, palīdzēt tiem, kam neklājas viegli, jo dalībnieku ziedojumi tiks izmantoti labam mērķim. Šoreiz mēs esam izvēlējušies ģimenes, kuras audzina bērnus ar īpašām vajadzībām. 85 ģimenēm no Talsu novada būs iespēja doties uz izrādi Rīgā Nacionālajā teātrī, Sudrabas slidas, un pēc tam arī ieturēt svētku maltīti, lai nu, šī diena mēs vēlamies dāvāt ģimenēm tādu īpašu dienu, un lai tā būtu atšķirīga no tās rūpju, nomāktās ikdienas, kāda ir viņa dzīvē. 2013. Gads iezīmējas ne tikai ar iedzīvotāju dāstumu un atsaucību, bet arī ar apkārtējās vides uzlabošanas projektu realizāciju. Talsos ir par vēl vienu sakoptu vietu vairāk. Talsu ezera promenādes rekonstrukcija ir pabeigta un iedzīvotāji var vērtēt padarīto. Tas ir skaista vieta, kas ir sakārtota un mums pašiem prieks, jo cilvēki arī staigā, cilvēki bauda un turisti brauks, pašiem patīk. Bet vasaras vidū Talsu ezeru rotāja jauna strūklaka. Talsi sen jau to bija pelnījuši. Tā stāstot par jauno strūklaku atzīst Talsu novada pašvaldības komunālās nodaļas vadītāja vietnieks Uldis Ezergals. Šī ir jaunās paudzes strūklaka ar daudzām sprauslām un programmētu vadību. Tehniski ir iespējams pieslēgt strūklaks vadībai arī apskaņošanu, nu, būtībā izmantot kā vizuālo elementu. Ir jau iecers par to. Piemēram, tā varētu būt uguņošana, piemēram, tas varētu būt kaut kāds vizuāls pasākums. Ne tikai uzlabota Talsu ezera apkārtne, bet arī pie Vilkmuižas ezera īstenots āra trenažieru projekts. Projekta Vilkmuižas ezera apkārtnes labiekārtošana gaitā veikta kultūras pieminekļa Vilkmuižas ezera senkapi, apkārtnes vides sakopšana, ainaviski to pilnveidojot un rekonstruējot gājēju celiņu, kā arī izveidojot laipu skatu platformu uz ezeru. Tāpat aktīvā pastaigu taka tagad papildināta ar āra trenažieru laukumu. Noslēgušies arī vērienīgi rekonstrukcijas darbi, kā rezultātā 11 Talsu ielas ieguvušas jaunu ceļa segumu. Lielgabalu Talsciema, Ziemeļu lidlauka Ošu apšu lauku, Līkā Pīlāģu ielas, kā arī Draudzības, Ezera ielas un Ezera laukums tagad daudz ērtāki gan gājējiem, gan arī braucējiem. Aplausus! Varam doties ceļā! Un ceļā pa jaunatklātajām ielām devās vesela delegācija, braucot gan uz diviem, gan četriem riteņiem. Šogad arī Valdemāra pilī uzsākta tranzīta ielas rekonstrukcija, kas turpināsies vēl nākamajā gadā. Un vēl viena laba ziņa autovadītājiem. Nākamajā gadā paredzēta arī ceļa posma Talsi stendi rekonstrukcija.
Šovakar tas arī viss. Lai jums jauka nedēļas nogala, es no jums atvados uz tikšanos.